Rīgas Dinamo spēle zem klājas debes ir īpašs notikums ne tikai visā kontinentālajā hokeja līgā, bet arī pašiem tās spēles dalībniekiem. Tomēr Mārtiņam Dzierkalam šī spēle gāja secen, jo pārbaudes mačā pret Lielbritānijas izlasi viņš iedzīvojās smadzeņu satricinājumā. Nu jā, tas ir diezgan beidīgi, jā. Tāds pasākums ir un ziemas klasika, tas jau tā, viss no bērnības ar dīķīšiem spēlē. Tā ir tāds baig foršā lieta. Nu, un traumas dēļ, ka nevar uzspēlēt, tas ir pat jebkura spēle, tā diezgan slūpa sajūta. Un nu jā, es mums tagad pasaulot bišķīt, pasīties, kā viņiem bija pie tukšām tribīnēm, bet nu jā. Augšas un lejas, tā varētu raksturot Mārtiņa pirmo sezonu pēc pārīšanas no junioru hokeja uz pieaugušo. Aizvedot lieliskas sezonas Kvebekas junioru līgā, Dzierkalsēji mēģināja apliecināt Nacionālās hokeja līgas apsirkņos, bet Toronto Maple Leafs, kurš pieteica savas tiesības uz latviešu uzbrucēju, pagaidām neatrada viņam vietu komandā. Tāpēc Dzierkals izšķīrās par labu Rīgas Dinamo piedāvājumam. Tomēr arī mājas sienas iesākumā nepalīdzēja, un uzbrucējiem nācās saskarties ar 15 spēļu sēriju bez punktiem. Tas rezultējās ar to, ka pēc 4 gadiem un NHL drafta Mārtiņu nosūtīja uz Latvijas hokeja čempionātu komandu Liepājā, lai atgūtu pārliecību par sevi. Tā bija kārtīga realitātes deva. Jebkas, kas noteikti, tas ir laba pieredze, un īpaši šito sezonu es esmu sapratis daudz lietas. Gan hokeja ziņā, gan ārpus hokeja ziņā, kas darās manā galvā, pie kā vajadzētu piestrādāt. Ļoti, ļoti pozitīva vērtēja sezona. Pats, kā es jūtos labāks hokeja spēlētājs, jebkurā gadījumā. Arī tad, ja man nosūtīs to Liepāju, es pats sapratu laikam, ka, nu, kas vēl var notikt trakā. Un labi, ka man palīdzēja gan ģimene, gan draugi atbalstīja un tiku pār tam momentam. Un, ka atnācu vēl labāks nekā aizgāju, tā kā ir jābūt gatavam dzīvē laikam visam. Tam sekoja kāpums. Mārtiņš sezonu labprāt sāktu no janvāra, kad 14 spēlēs guvis 6 punktus, kas ir īsāks laika nogrieznis nekā kopš sezonas sākuma. Turklāt Mārtiņam izdevās arī divas reizes šajā sezonā saņemt KHL mēneša labākā jaunā spēlētāja apbalvojumu. Tomēr Mārtiņa stāstā īpaša loma ir ģimenei. Mārtiņš pats nāk no dižģimenes ar diviem brāļiem un 6 māsām, bet viņa ģimene ir krietni viena lielāka, jo Mārtiņa mamma un tētis 20 gadu laikā ir rūpējušies par vairāk nekā 20 bērniem no bērnāmiem un krīzes centriem. Tieši tagad arī, kur mēs brauksim Jelgavā, tur tas Latvijas lepnums bija braucis filmē. Tik slūp tieši, tā kā es baigi gribēju tur būt, jā, man aizsūtīs Liepā. Tas bija tiešām vienkārši tā iegrauz iekšā, zini? Tev aizsūta uz Liepāju, zini, Slavijas labrums jau tas kaut kāds, nu, tur tavu ģimeni, ja, tur ir, tur nav nekāds saistīts ar tevi vai kaut ko tādu. Tur nu, gribējās tur būt, zini, visām filmēšanām. Es tikai biju prezidenta aizgājis. Nu, tur satiku prezidentu. Nu, jā, baigi stulbi, ka tā nesanāca spēl. Mārtiņam atvedot draudzini pie savas ģimenes, Kitijas pirmā doma bija, kā tas ir būt no ģimenes ar tik daudz brāļiem un māsām. Bet Mārtiņš nemaz citādāku dzīvi nepazīst. Ko jūs darat? Mēs vēl jāstrādā. Jāstrādā? Jūs pielika pie darba? Nu, nu, nu. Tu man viss sasmērē. Tu man sasmērē visu. Tagad, kad vairums no bērniem izvākušies no ģimenes mājām, pēc Aijas un Jāzepa prāta, tā ir tukšāka. Tomēr tāpat tajā ir liela rosība. Tomēr Mārtiņa viesošanās vairs nav tik bieža un nākas pārspriest visu aktuālāko. Ko? Kas tev tur, nu, iebartēja? Es nezinu, nezinu, viss kā bišķīt, bet es nedomāju, ka tas būtu no tā. Šitā nedrīkst darīt. Es nezinu. Es nezinu, bišķīt rāpīja, bet vai no tā, es tiešām nezinu. Pagājušo spēli Mārtiņš nespēlēja, es tā varēju baudīt spēli. Es tā sēdēju, o, cik forši, o, iemet, o, cik labi. Un tikai Mārtiņš spēlē, ne, tad es vienkārši esmu saspringta. O, kā tik tas bērns, o, nokritās, tas ir tās. Kaut kas tāds. Divi no Mārtiņa brāļiem agrāk spēlēja hokeju, bet viņa māsa Kristīna joprojām pārstāv Latvijas izlasi volejbolā un ikdienā spēlē Jelgavas komandā. Ja kādam no ģimenes locekļiem būs spēle un visu uz viņu varēs tikt, tad ģimene neliek savu atbalstu. Kā gatavojas volejbola? Morāli, jā, briest. Kā gatavojas, Kristīna? Cik ir jābūt? Cik jūs sākas savu vietos? Cik jūs jābūt? Nu, 24. 24?
Mums sākās 3 un sākās mums 5. Mums ir ilgi jādēļas. Nav kļūšā. 5 minūtes. Mēs vēl skatāmies video. Analizējam pretiniekus. Ģimenes mājās var ne tikai smelties spēku no savējiem, bet arī aplūkot visu hokeja karjerā iespēto, ko cītīgi sakārtojusi mamma ar tēti. Visi šeit ir visi Mārtiņu, jo Mārtiņš pie sevis neglabā. Viņš vispār balsi neatdzīst kā tādas. Viņš atzīst, ka viņš bija no turnīra kādu atvedi kaut kādu, nu tur kausiņu labākais tur, un nezinu, uzbrucējis, nezinu, ko tur vēl. Un vienkārši iemet somā un nav viņu vairs. Es pats neesmu izmēr skatījies šeit, tāpēc man interesanti. Es zinu, ka citi bērni tur nes uz skolu, medaļas tur kā ar kaklā rādīja, jā. Aš tam vispār vienalga viss bija. Kas ir šitais tāds? Šā viena no pirmajām nojaņām? Tā ir pirmā nojaņa, no, tāpēc viņa tur stāv. Es uz lādes viņa negāju, bet gāju. Gāju, protams. Zinu, ka es spēlēju, tāpēc, ka tev nevajadzēja ne tīt, neko. Nu, kur tādā mazām vai bērnam tīs? Vēl kā viņu nodrillēt, jo viņš visu laiku viņu spēlēja. Vienkārši visu laiku viņš viņu... Viņš neizlaid no rokām, kā cēlās ar noju rokās, tā arī. Uz visām hokeja trofejām pēc Mārtiņa prāta izceļās viena. Latvijas lepnuma balva, ko nopelnījusi visa ģimene, nevis kāds indivīds atsevišķi. Nu jā, skaistākā. Pa vidu visam. Nu kā treneri. Mārtiņš teica, ka tas ir ģimenes apbalvojums. Nu jā. Tieši ko? Jāzeps un Āja atzīst, ka katrs no bērniem ir ar dažādiem raksturiem un personībām. Tomēr tas tikai spēcina viņu ģimeni. Viņiem tik nu, tādas foršas attiecības savā starpā, ka viņiem mums nevajag draugus no malas. Ka viņiem pietiek ar māsām brāļiem, ka viņi patīk, viņi draudzīgi viss ir. Vecāki paliek vecāki un agri vai vēl aizies, vai ne, bet paliks tev brāls, mās, vai ne, un ja būtu viens, tad, nu, tad būtu viens, vai ne, un tad, bet tā kā daudz, tad, nu, liekas, ka ilgākā posmā tev būs savs cilvēks. Ajai un Jāzepam Dzierkaliem ir 9 bērni, taču par māmu un tēti viņi sauc daudz vairāk bērnu. Nu, bet tur jau tā lieta, ka tā nav bijis grūta, man liekas, nekad. Man liekas, ka tas ir, nu, tas ir pats par sevi saprotams, ka ja es varu, tad es palīdzu tam otram cilvēkam, ja viņam vajag, vai ne? Nu, jebkuram, nu, nu, es nezinu, man tas nekas tāds nav, kur man būtu kaut kur jāpārkāp sevi. Cik jūs esat atvēruši, cik daudz bērniem esat atvēruši savas? Kaut kādi 20 kopā. Nu, kad kas 20? Izgājuši jā. Cauri. Nu, jā. Viņi var daži lieli un paši, un tas arī tāds ir patīkamākais. Kādi ka divi ir adaptēti, laikam, zārzemē. Arī tie lielie, kas izgājuši, jā, viņi arī uzturam kontaktus, un viņi arī pa lielam viņi ir, nu, jūtās tāpat kā mūsu, arī mūsu lielie. Viņi, nu, jo, jā, jo kādā brīdī mēs bijām kopā ar viņiem, viņi bija kopā ar mums, viņi bija mūsu ģimenē. Nu, tas ir normāli, ka, mēs, ka viņi ir izaugot, tā kā, nu, mēs nepazaudējam to saikni. Tas tā forši. Situācijā, kad Mārtiņš nepiedzīvo vieglāko brīdi savā karjerā, ģimenes faktors parādās ar vienu nozīmīgāks. Šīs attiecības, kuras uzturās, tas jau arī tas, kas dod spēku arī tādos brīžos arī viņam. Jā. Viņam ir piezvanīt, ka tuvi cilvēki, nu, ģimene, kad nu, viņš var padalīties. Jā. Protams, tas varbūt neatrisina to problēmu būtību kā tādu, bet pēc parasti jau arī tie brīži dzīvē jau ir tādi, kad ir kad Kalniņā, ir kad no Kalniņa lejā. Un tad, kad esi lejā, un tad ir ļoti svarīgi, ja tev ir nu, kāds tuvs cilvēks. Jā, nu, tajās ir tas lielajās ģimenēs, ka tā vairāk iespēja ir gan piespiedu kārtā, gan arī labvēlīgi tajā dalīšanā mācīties. Jā. Un tur jau tas no tā jā, veidojas. Viņš arī jau ar komandā jau arī viņš jūt. Nu, es tā jūtu, ka viņš nu, ir atbildīgs par citiem. Viņš var par citiem tā rūpējas. Nu, tā. Nu, tā kā jūt visiem. Viss ir forši, viss tev kārtībā, viss ir labi. Nu, tad jā, tad ejam uz priekšu. Ne? Nu, tā.